Un tā, mēs esam pie dzērieniem. Dzērienu pieturā mēs iesāksim ar kafiju. Kafiju un dažādas kafijas dzērienus gatavo Kapulu Sterra. Kuldīgas novads īpašnieks Klaus Šlakorcins. Sveicināt, Klau! Sveiki visiem! Kāda tā? Kuldīgas novads, kafija un izskatās, ka no tālām zemēm. Jā, nu Kuldīga ir nu, tāpēc, ka esmu dzimis Kuldīgā. Nu, kafija jau, teiksim, strādāja jau daudz gadus, bet nu, paši sākām nu, principā grauzdēt divus gadus apakaļ ideju. Un es skatījos apkārt visiem ļoti interesanti, kad nu, strādā ar, teiksim, nu paši saviem izaudzētiem produktiem, bet nu, mēs nu, strādājam ar ārzemju produktiem, tā varētu teikt. Ja? Jo kā vairums, teiksim, ir zināms cilvēkiem, kad ne Latvijā, ne Eiropā kafija neaug, ne vienīgi kādam nu, pašam mājās kāds kociņš. Ja? Bet... Ā, nu podiņā varbūt, jā? Jā, nu tas ir, nu kāds izaudzējis podiņā, jā, bet nu, nu tā principā, nu kafija nāk no citām valstīm, jā. Nu, arī mēs strādājam kā teikā, tiešā tirdzniecība ar nelielām saimniecībām, ja mazajām saimniecībām, un mēs atbalstam šos audzētājus tieši konkrētajā, tiksim, valstī un nu, konkrētajā ar to taisnīgo, kā teikt, samaksu ja, par kafiju. Un, nu, kafija atnāk līdz mums, un tad mums tad tas ir lielais darbs, viņi, protams, nograuzdēt, sagraudēt pareizi, lai nedod sev, principā, visu, ko viņi uzslēp sevi, ja. Jā, varbūt kādi jaunumi? Ir mums jaunumi, bet es vairāk man, kā teikt, fascinē, mūsu pēdējais jaunums saucās kafijas ķiršu tēja. Kafijas ķiršu tēja nāk no kafijas augļu mizas, neapstrādā, teiksim, kauliņi, jeb iekšā to kauliņu, ko mēs saucam par kafiju, bet apstrādā tieši, kā teikam, mizu, jā, kas ir apkārt. Viņu pareizi apstrādā, nu, nomazgā, fermentē, izžāvē, un tad viņi arī nonāk līdz mums. Visvairāk gribu izcelt viņā, ka viņa daudz īstenībā bagātīgāk ar antioksidantiem nekā pati kafija. Un tas ir, jā, un līdz šim es biju dzirdējis, ka tās mizes vispār faktiski met ārā laikam. Mizes jā, vai nu met ārā, vai nu izmantoja kā nu, kompostā. Tad, nu, lūk, un šis dzēriens ir lielis dzēriens, kā ziemā, tā arī kā teikt, vasarā. Un ļoti viegli viņi ir, kā teikt, arī nu, pagatavot kā tēju, principā. Ja? Bet negaršu absolūti ne pēc kafijas. Ja? Aha, jā. Bet tā kā pēc tējas? Ja, nu, viņš tāds interesants. Tā, ka tādi žāvētie abolīši, nedaudz varbūt atgādina, ja tur... Nu, zaļās melnās tējas tāds nu, sajaukums, bet... Var aicināt ļaudis pagaršot? Jā, protams, mēs šeit būsim dienu, tā kā droši nācies. Labi.